Daļa jēkabpilieši pauž satraukumu par plānoto Krustpils parka labiekārtošanu. Pašvaldības iecere aktualizējusi sabiedrībā sen milzošo jautājumu par padomju okupācijas gados parkā uzstādītā pieminekļa Lielgabala pārvietošanu un zem tā esošo sarkanās armijas karavīru pārabedīšanu. Piemineklis Lielgabals Jēkabpilī vēsturiskajā Krustpils parkā uzstādīts pagājušā gadsimta 40. gados, pieminot otrā pasaules karā kritušos sarkanās armijas artilērijas komandierus. Rīgas ielā ir apglabāti otrā pasaules karā kritušie, trīs personas. Pieminekļa vidū ir apglabāts gvardes ģenerālmajors Kubrianovs, zem pieminekļa labajā pusē gvardes pulkvedis Šarikalovs un zem pieminekļa kreisajā pusē pulkvedis Gazajevs. Ik gadu 9. maijā parkā pulcējas daudzi, lai atzīmētu uzvaras dienu un novietotu ziedus kritušo piemiņai. Vienlaikus, jau kopš Latvijas valsts neatkarības atgūšanas, Jēkabpilī tiek diskutēts par kritušo karavīru pārabedīšanu un Lielgabala pārvietošanu. Tas ir tīrais okupācijas simbols. Tas liecina par mūsu tautas likteni okupācijas laikā. Aizvācās Krievu armija 94. gadā. 94. gadā tas ir vēlākais laiks, kad vajadzēja aizvākt arī šo Lielgabalu. Pašvaldībā tiek rosināts karavīrus pārabedīt un pieminekli pārvietot uz brāļu kapiem Jēkabpilī, bet vietvarā uzsver, ka tas nav vienkāršs process. To regulē vienošanās starp Latviju un Krieviju, un bez attiecīgas atļaujas saņemšanas neko nedrīkst darīt. Diplomātiskās sarunas joprojām notiek, iesaistīta arī brāļu kapu komiteja. Mums ir sarakste ar brāļu kapu komiteju, kur ir atrakstījusi, ka viņi ir informējusi Krievijas pusi par šo nodomu veikt pārabedījumus. Krievijas puse nav atbildējusi uz šo aicinājumu un brāļu kapu komitejas ieskatā. Tas nozīmē, ka mēs varētu veikt priekšdarbus. Mēs esam aptuveni iedzīmējuši skici, kā tas varētu izskatīties gan no kuras vietas pārvietojam un uz kuru vietu pārvietojam. Un šo te informāciju mēs nosūtīsim tālāk brāļu kapu komiteju, lai tad viņi turpina šo diplomātisko sarunu. Lai gan jautājums līdz galam vēl nav atrisināts, pašvaldība šī gada budžetā jau paredzējusi 20 000 eiro parka labiekārtošanai. Par to satraukumu pauž Jēkabpils Latviešu biedrība. Pašvaldība ir gatava ieguldīt nodokļu maksātāju naudu cilvēku, kuri cīnās pret šī te simbolu atrašanos pretī kultūras namam Krustpils. Tā ka tas ir vienkārši, prātam, neatverama neiedzība. Pašvaldībā gan uzsver, ka, lai arī projekts paredz pārbūvēt visu parka teritoriju, pārveidojot to par mūsdienīgu atpūtas zonu, kamēr nav saņemta atļauja veikt pārabedīšanu, pašu apbedījumu vietu pagaidām pārbūvēt nevar. Tā konsekvence varētu būt, ka tas ir reāls diplomatiskais skandāls. Ja nebūs līdz galam atrisinātas visas atļaujas, nu tad noteikti, kā jau visos projektos, ir kaut kādi grozījumi ņems laukā to teritoriju. Turklāt budžetā paredzētie 20 000 eiro ir tikai līdzfinansējums, kas paredzēts gadījumam, ja izdosies piesaistīt kādu fondu atbalstu parka pārbūvei. Kopumā paredzēts labiekārtot 2 hektāru plašu teritoriju un tam esot vajadzīgi aptuveni 900 000 eiro. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.